Runā, ka Saipo var arī nedziedāt, pietiek mīļi pasmaidīt un skatītāja sirdis ir laustas. Šo svētdienu romantiskajam milniekam ir pamatīgs izaicinājums – dziesma Zilais valis. Saipo? Nē, nu es īstenībā nezinu, tā kā Anna pastāst. Tu nezini, tev nav ko teikt? Galā. Man laikam ir tas romantiskais kaut kāds mīlas dziesma. Nē, labi, tā ir mīlas dziesma par džekiem. Dziesma man patīk. Tas ir svarīgi, lai es viņu varētu izpildīt ar prieku. Melodisku tekstu, nu, tā teksta jēga uz mani tieši nav attiecināma. Tas gan. Kāda tad ir tā jēga? Pastāsti man. Nu, tas varētu būt par puišiem, kuriem ir ļoti draudzīgas attiecības. Jo viņš ir gejs, jo viņš ir gejs. Zilais valis, Pat Reizijai Kalniņai sākumā tas šķita par traku. Kurš tu izdomāja to dziesmu vispār? Viņa te lozējām. Zini, pēc kā prasās Saipo? Bet es gribu tāds matus ritīgs. Gaisām visādās krāsās. Jā, ja to jā, pilnīgi. Priekšu. Bet, zini, ko prasās? Prasās repu tur viņam. Prasās repot. Prasās nevis, ka viņš dzied vispār to pantiņu, bet prasās, ka viņš taratata, un tad aiziet Zilais valis. Nu, tāds pilnīgs bezspriģēls. Tādās ketkās, kas ir uz sānu uzliktas. Man ir tāds, zini, krekliņš, kur ir, varavīksnes krāsās, un vienkārši uzraksts ir All you need is love. Jo viņš ir gejs, zilais valis, zilais valis, zilais valis, tagad esi tu. Es ceru, ka būs necenzētā versija. Es domāju, ka būs cenzētā versija. Kaut kā to necenzētā, kaut kā tomēr negribās. Tomēr skatās, maz bērns skatās arī. Man ir kaut kāds tīzlis, vai mēs jau netaisīsim. Tev ir loma jāspēlē tāda, ka tu tāds vispār neesi, ne pat uz to pusi, un ka tu, principā, viņi izņird viņas, kādā dziesmā. Tev tāda loma arī jāspēlē. Tas otrais pantiņš, viņš nepasaka, tas čels pats ir tāds? Zilais valis, zilais valis, zilais valis, tagad esi tu.